Re, viss ēters ir te! Jaunais pedagogu darba samaksas modelis ir nepieņemams, jo paredz vieniem atņemt, lai otriem iedot. Tāpēc tikšanās ar Izglītības un zinātnes ministrijas darbiniekiem saka pedagogu arotbiedrības vadība un pierīgas izglītības iestāžu pārstāvji, kura atalgojuma reforma skars vistiešāk. Ministrija piedāvā no aiznākamā gada samazināt finansējumu pierīgas novada pedagogu algām, kas pašlaik ir salīdzinoši augstākas, lai palielināta algas galvas pilsētā. Un stāst Vitāna Strate. Skolotāju algas aprēķina formula ir pietiekami komplicēta. Tā veidojas no valsts pārdalītajām mērķdotācijām, kuras aprēķina reizinot skolēnu skaitu ar valsts noteikto izmaksu par vienu skolēnu un vēl ar reģionālo koeficientu un virkni citiem. Kas nozīmē, ka skolotājiem ar vienādu slodzi un vienādu skolēnu skaitu klasē, dažādās pašvaldībās alga var atšķirties un atšķiras. Piemēram, Rīgā šis koeficients ir zemāks nekā pierīgā. Adažu vidusskolā strādā vairāk nekā 160 skolotāji. Vidējā alga mēnesī, protams, ir atkarīga no daudziem dažādiem faktoriem, bet šajā skolā tā ir ap 1300 eiro par pilnas slodzes darbu. Tas ir ierēķinot pašvaldības piemaksas. Attiecībā uz valsts mērķdotācijām no aiznākamā gada plānots izlīdzināt algas, Rīgas un pierīgas reģionālos koeficientus vienādojot. Praksē tas nozīmē nevis Rīgas līmeni ceļot līdz pierīgai, bet Rīgai nedaudz pielikt, pierīgai nedaudz atņemt. Tas nozīmē, ja, ka pierīgas pedagogiem algas samazināsies. Ja, lai Rīgas pedagogiem šo koeficientu varētu paaugstināt. No aiznākamā mācību gada šīm Salaspils Olainai, Mārupei, Ķekavai, Ādažiem, ja, un arī Jūrmalai, ja, tur arī tad šiem pedagogiem draud algas samazinājums pēc ministrijas piedāvātās šīs formulas un koeficientiem, un tas ir mums klāji nepieņemami. Ādažos alga varētu sarukt par aptuveni desmito daļu. Plus mīnus 10% līdz 8% būtu šis samazinājums, un, protams, nu, tad šajā gadījumā atkal, nu, ja mums līdz tim butaforiski iedeva 100 eiro, tad tagad iedos 92 eiro, un šis samazinājums būs. Es jau esmu piedzīvojis 3 atalgojuma reformas, un kārtējo reizi sanāk tā, ka nu, bagātie iepšu lielās skolas cieš. Šādu modeli skolu vadībai nu pat prezentējusi Izglītības un zinātnes ministrija, norādot, ka izmaiņu galvenais mērķis ir palielināt vēsturiski netaisnīgu algu līmeni Rīgā, naudu pārdalot. Es nezinu, kļūdījos ar vārdu pārmērīgs, bet tas būtu pārmērīga alga salīdzinoši ar citiem. Ja? Nu, tad tur mēs varam staipīt, cik adekvāts ir vārds pārmērīgs. Ja? Nu, tur ir, nav smuk no viņa puses. Zupas katlā ir tik daudz zupas, cik viņi ir. Ja? Tāpat laikā šo modeli vēl saskaņo un galīgie lēmumi vēl nav pieņemti, uzsver Izglītības ministrijā. Vitāns Ratolovs Peršivits, Latvijas televīzija.